kā viņš ļāva, man liekas, tas, teiksim, viņam bija vakar ceļš uz mājām. Nē, viņš teica, ka tur ir jāsaliek bērni un katrs jāpalaiž uz savu pusi, kurš pirmais izskries kaut kā. Labirints, es uzminēju. Skaisti. Kurš izvelk numuriņu? Inese. Bet varbūt, ka tam mums tas labirints ir arī jāizstaigā kaut kā. Nezinu kā, bet nu mēģinam aiziet. No rīta atnāk. Kā tu zini, ka tu pareizi skrien? Kādi priekšstraubi iet tagad? Aiziet! Labirints aizved pie nākošā. Ak, tā tur bija. Aizved kādu pie nākošā darbība. Ejam tālāk. Ejot arī. Kaķi nāc līdz. Mjau! Mums tik ilgi var smaidīt. Smaici! Savu brāli atradi. Nē, es jau esmu aidiņš, no. Tik dzeltenu vajadzēja. Darbs ir veidots nopaļotā kubisma koncepcijā ar mērenu minimālismu. Ziemā nedīs, ko darīt? Tas arī bija viss. Un es ceru, ka šī patas simbolikas iespējams. Jā, noteikti. Tas bija tas vieglākais. Viņi pirmie, kas ieradās. Ka vēl otrreiz. Nu tad varam to Mums ir šaus manās vēl, tu pa priekšu. Viņam jau parādīja daļumā. Citas jumts izturēs, visi labākais skats no tā jumta ir. Visi kāpjam augšā. Mēs ne tajā vietā pļāvām, mums vajadzēja šitā, tas jau būtu bijuši. Būra! Tā jau Inesa jaunāk autors, kur Ines? Es nezinu, kurš izdomāja pūri. Kā pirms cik gadiem un vispārējais. Laikam priekš tevīm tas ir. Lūk, ir autors. Es tikai dekorāciju. Pūriniekiem, tev vajadzēja pūriniekiem. Tā tu varēs nākošais. Nu, klausamies, meitenes stāstījumu. Paskatāmies uz mums apkārt un tā ir pūre uzreiz. Tur nav ko piebilst un tur nav ko. Kur vienmēr ir iedošana? Nu, jā. Tā, nu, vēl viens līkums jāizdomā. Pie gaļas jau nav, jā. Tagad ieciekas, ka nekā.